Re, viss ēters ir te! Ļoti iespējams, ka pēc aptuveni 200 gadiem geogrāfijas mācību grāmatās nebūs vairs rakstīts par Papes ezeru, bet gan purvu. Kaut arī pašlaik šī nozīmīgā Eiropas biotopa aizsardzībai un saglabāšanai tiek ieguldīts daudz pūļu un finanšu, dabas process ir nenovēršams, to atzīst arī dabas aizsardzības pārvaldē. Tomēr uzsver, ka jādara viss iespējamais, lai ezera mūžs būtu garāks. Stāvot pie Papes ezera maketa, tik tā pa īstam uzskatām redzams, ka tas izskatās kā atsevišķi mazi dīķīši. Aptuveni 80% no nepilnus 3000 hektāru lielās ezera platības ir aizauguši ar niedrājiem. Geoloģijas doktors Jānis Lapinskis ik pa laikam publiski pasaka kādu savu vērojumu par norisēm dabā. Šoreiz viņš paudis, šī ezera atlikusī dzīvildze ir 100 līdz 200 gadu. Papes ezers ir sava mūža, kā ezera mūža beigu galā. Latvijas apstākļos tas ir gluži normāli. Ezeriem nav garš mūžs, jo pie mums, tāpēc, ka ezeri pie mums aizauga, aizpildās ar nogulumiem un pārvēršas par purvu. Mēs nevaram teikt, ka tas ir zaudēts. Ja, tātad kaut kur citur uzradīsies, izveidosies līdzīgi apstākļi, kādi tie, piemēram, šobrīd ir Papes ezerā tajās vietās, kuras mēs gribētu saglabāt. Papes ezers ir lagūnas tipa ezers, kas veidojies atkāpjoties jūrai. Tā vidējais dziļums ir pusmetrs, krasti ir lēzeni. Procesus, ko redzam ezerā šobrīd, strauji pātrinājusi cilvēku iejaukšanās jau no 19. Gadsimta pirmās puses. Lai novērstu pļavu aplūšanu, kas traucēja lauksaimniecībai, veidots gan slūžas uz kanālu, kas ezeru savieno ar jūru, gan novirzīts ezerā ietekošo upīšu tecējums. Ja ezers un tā apkārtne nebūtu nozīmīga biotopu vieta, pat Eiropas Savienības līmenī, tā tas būtu aizaudzis jau daudz vairāk. Tā pamata ideja tāda ir maksimāli radīt vairāk vai mazāk tādu dabisku šo sistēmu, lai tas ezers pats varētu funkcionēt, elpot un attīstīties, kā tās viņa dabiskās funkcijas ir. Dabas aizsardzības pārvaldē atzīst. Ezers strauji pārveidojas par purvu. Dabas procesus apturēt nevar. Pasaulē gadu izūt kādu no sugām, tomēr ir jādara viss, kas iespējams, lai maksimāli ilgi saglabātu to, kas ir. Papes ezerā, piemēram, par putnu aizsargāšanu sāka domāt tikai 1977. Gadā. Šobrīd visam parkam taps jauns dabas aizsardzības plāns, kurā paredzēts gan jau padarītā efektivitātes novērtējums, gan no jauna veicamie darbi. Šis dokuments būs arī pamats Eiropas Savienības fondu piesaistē. Būs iespēja piedalīties sabiedrībai, interesētajām pusēm, sekot līdz plānam, izteikt priekšlikumus, uzdot jautājumus, ja, kā šīs lietas risināt, jo tās intereses ezerā ir ļoti dažādas. Ja. Viens uzskata, ka ezers ir tāpēc, lai būtu zivis, ja, citi uzskata tāpēc, lai būtu putne. Un trešais uzskata, ka ezerā ir paaugsts līmenis, jo viņam mazdārziņš noplūst. Geoloģijas doktors Jānis Lapinskis saka, šādi pasākumi ezera dzīvi pagarina, bet ne uz ilgu laiku. Turpat netālu no Papes ezera esošais Nidas purvs savulaik bijis ezers. Vēl Kurzemē līdzīga situācija kā Papes ezerā veidojas arī Liepājas, Tosmaras, Būšnieku un Engures ezerā. Latvijā šobrīd ir 89 upes un 75 ezeri, kas atzīti par riska ūdens objektiem. Ieva Benefelda, Lanspēršavicis, Skrundas televīzija.